Re, viss ēters ir te! Cīņa pret Kremļa izplatīto dezinformāciju un objektīvu ziņu nodrošināšana krievlūdīgajiem. Tas ir mērķis, ko cenšas sasniegt ASV finansētājs medijs Radio Brīvā Eiropa. Un šovakar piedaloties Latvijas valsts prezidentam atklās tā biroju Rīgā. Stāsta Odita Krenberga. Radio Brīvā Eiropa vadītājs Džēmijs Flais priecājas, ka Rīga ir izdevīga vieta, kur pārcelt biroju. Maskavā to nācās slēgt piespiedu kārtā jau drīz pēc Krievijas sāktā pilna mēroga kara Ukrainā, kad Krievijas varas iestādes pret mediju sāka bankrotu procedūru, vēl vairāk pastiprināja cenzūru un izdarīja spiedienu uz žurnālistiem, padarot darbu neiespējamu. It was incredibly sad period for us. Tas mums bija neticami skumšs periods un ir vēl ar vienu mūsu žurnālistiem, kas tur daudzus gadus strādāja. Mums 31 gadu bija birojas Maskavā. Mūs tur bija uzaicinājis prezidents Boris Jeļcins 90. Gadu sākumā. Mēs veicām apbrīnojumu darbu žurnālistikā Krievijā un turpinām to ar dažiem drosmīgiem žurnālistiem, kas tur atrodas, bet vairs nav oficiālajā birojā. Rīgas birojā strādā žurnālisti no Krievijas redakcijas un Karen Time TV, kā arī no jauni izveidotā žurnālistiskās izmeklēšanas nodaļa. Rīgas birojas galvenokārt koncentrēsies uz saturu, kas domāts auditorijai Krievijas iekšienē. Odita Krenberga, Ivo Žepickis, Oto Ailts, Latvijas televīzija.